Re, viss ēters ir te! Labi, zini, ko darām? Darām tā, ko mēs vakar darījām. Komponists Zigmars Liepiņš kopā ar grupu Lupa gatavo savu jubilejas koncertu. Un instrumentālajos skaņdarbos jau mēģinājumā burtiski spriecina ar atraktivitāti un enerģiju. Koncertos par svarīgo daudziem tas būs atklājums. Nu, pārāk laus nevar, tad, man liekas, viņš mani atlaist, ja es tur sāku laus, tā kā mēs ar lupu spēlējam. Ja tā instrumentālā mūzika, tur ir ļoti daudz, daudz kopsakarība ar to, ko mēs darām. Un, nu, laikam jau neko jaunu nevar izgatavot. Nu, te ir daudz dažādas lietas. Te mēs spēlējam no blūzes sākot un ar zipsnīgas zvaigznes beidzot. Imants Ziedons, krīt lapa, tā vispār bija pirmā dziesma, ko Zigmārs man uzrakstīja. Šodien dzied tā, kā es viņu šodien jūtu. Es jau nevaru nodziedāt tieši tā, kā toreiz. Jebkurā gadījumā katrs koncerts ir citāds. Jo koncerta nosaukums par svarīgo vēsta, ka tas būs dziedātājs Mirdzis Īvers un komponista Zigmara Liepiņa vēstījums par vērtībām, kuras ir viņu ģimenes pamats. Un Mirdzis balss skan skaisti un skanīgi. Un apsolījumu vīram dziedāt jubilejas koncertā viņa piepilda. Noskaņa, es viņu tā gribētu, lai ir tāda mājīga, nepiespiesta, bez kādiem šoviem. Nu, kā dzīvē, nu? Viņas visas ir tādas saistītas, ar, nu, nevis ar mūsu tieši ģimeni, bet ar vispār ģimenēm, nu, tādām ģimenes vērtībām kā tādām, jā. Nu, tas, kas mums ir svarīgi vien visiem – bērns, suns, ģimene. Nu, tad, protams, arī valsts, nu, drusku par Latviju arī. Vēl viens stāsts Zigmara 70. Dzimšanas dienas laikā ir grāmata Mūzīga. Kā Māra Zālītes grāmatas vāka raksta, skandāls būs. Un grāmata ievelka rasījiem dzīvesvērojumiem, asprātīgo stilu, dokumentālām liecībām, arī ar komponistu atpazīstumo runas stilu. Zināšanas par to, kādi mani senči bijuši, kā viņiem ir gājis, kā viņi ir izcīnījušies, un lielā mērā, nu, to es varbūt labāk varu izstāstīt grāmatā, kas tikko ir iznākusi. Un tad, kad tu ieraksti kaut ko, tad tas ir ierakstīts pa tiešo, un tu neglaimini. Nē, nē, nu, kā saka, ko domā, tu saka, nu, tas jau nav labākā īpašība. Klusēšana ir zelta, runāšana sudarbs, klusēšana zelta. Nav, nu, nav, man ir tāda, jā, mūta bišķiņa ir jāpalaist. Mirdzis Īvers un Zigmara Liepiņa koncertu cikls par svarīgo sāksies 20. septembrī. Mūzikas namā Daile, tieši Mirdzis dzimšanas dienā. Tā mīlestība ir citādāk nekā jaunos gados. Nu, vai tad tev tā nav? Nu, ir taču, protams. Bet es neteiktu, ka viņas nav. Viņi ir nobriedusi. Tas ir pilnīgi kaut kas cits. Grāmata Mūzīga iznākus apgādā Pētergailes. Un Zigmara Liepiņa jubilejas svinības ir sākušās. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija. Pauze!